Rīt Briselē notiks militārās alianses NATO lielais samits, kurā piedalīsies visu dalībvalstu vadītāji. Pēc dramatiskā G7 samita daudzi nobežījušies, ka ASV prezidentā Donalda Trumpa konfrontējošā pieeja var izgāt arī NATO samitu. Eiropa domas prezidents Donalds Tusks šodien aicinājis Trumpu, citēju, cienīt savus sabiedrotos, jo to nemaz nēso tik daudz. Trumps vairāk kārt aizrādījis, ka sabiedrotie parāk maz naudas tērē aizsardzībai un tādējādi izmanto ASV militāro kapacitāti. Par rītdienas samitā gaidāmo Ilze Nagle izvaicāja Latvijas vēstnieku NATO Induli Bērziņu. Kādus priekšdarbus NATO veids, lai izvairītos no iespējām, kā Donalds Trumps torpedē šo tikšanos? Nu, mums nav pagaidām informācijas, kas liecinātu, ka viņš vēlētos torpedēt šo tikšanos. Un Amerikas delegācija ir ļoti iesaistīta visā procesā, jo labāka NATO nebūs. Šis mums ir vienīgais, un viņu mums vajag saglabāt un glabāt. Bet ASV pamazām attālinās no Eiropas? Nu, es to negribētu teikt, jo, ja mēs paskatāmies, nevis tikai klausāmies, ko viens vai otrs analītiķis vai žurnālists vai politiķis saka, bet paskatāmies, ko reāli amerikāņi dara, tad tieši šī administrācija tā, kas atgriežas militāri Eiropā, tā skaitā Polijā, ar šo spēku izvietošanu, papildus militāru spēku izvietošanu, lai atturētu Krieviju no jebkura veida agresīvas darbības pret Poliju un Baltijas valstīm. ASV attālināšanās no Eiropas liek Eiropai pašai sakoncentrēties, tai skaitā arī drošības un aizsardzības jomā. Vai jūs piekrītat? Pagaidām gan Eiropas sakoncentrēšanās ir zināmā mērā vārdos un labos nodomos. Ja mēs paskatāmies šo pašu aizsardzības budžetu, tad nebūtu ne visas valstis ir gatavas palielināt šo budžetu līdz 2%. Šajā gadījumā nevajag tikai skatīties no tādām pozīcijām, ka amerikāņi mūs māca dzīvot. Varbūt, ja viņi mūs māca dzīvot, dažreiz viņi pareizi to dara. Mums pašiem arī pašiem ir jārūpējis par savu drošību. Tas, kas piemēram, mums vajadzīgs, viss sev ir. Atliek tikai nostiprināt šo spēku, kas atrodas Baltijas valstīs un Polijā spējas. Vai NATO samitā spriež arī par to, kā stiprināt jau esošo NATO spēku klātbūtni Baltijas valstīs, tai skaitā arī attiecībā uz pretgaisa aizsardzību? Par to tiks runāts, bet manā uzturē netiks pieņemts nekāds lēmums, kur tiks paredzēts, pieņemsim, kaut kāda speciāla pretgaisa aizsardzības sistēma izvietošana vai par kaut ko tam līdzīgu. Šobrīd netiek runāts. Vai NATO paplašināšanās ar topošo Ziemeļmaķedoniju var provocēt Krieviju? Protams, ka Krievija redz NATO paplašināšanos kā tādu NATO nostiprināšanu no šī viedokļa. Zinot to, ka viņi uztver NATO kā iespējamo pretinieku, viņi par to nepriecājas. Bet vai tad mūsu mērķis ir darīt Krieviju priecīgu? Droši vien ne. Mūsu mērķis ir īstenībā dzīvot ar Krieviju kā ar kaimiņu. Un mēs esam interesēti, lai tas dialogs būtu. Un starp citu, lai cik tas dīvaini nebūtu, tieši NATO ir organizācija, kurai, pateicoties NATO Krievijas padomē, ir salīdzinoši regulārs dialogs ar Krieviju. Bet es domāju, ka pēc tāda galva reibinoša panākuma sajūtas, kāda Krievijai bija pēc Krimas pārņemšanas, okupācijas un vēlāk aneksijas, tas ir pārgājis, un Krievija ļoti apzinās savas limitētās iespējas arī. Un es nedomāju, ka cilvēki Kremlī ir pašnāvnieciski noskaņoti paķi. Vai jūs prognozētu, Krievijas ārpolitika kļūtu mazāk agresīva? Pagaidām par nožēlu arī šāda pamata nav. Es domāju, ka Krievija vismaz šobrīd ir tāda, kāda viņa ir. Tā Krievijas politika, tāpēc arī NATO nemaina savu politiku pret Krieviju. Paldies, Lies, par sarunu.